Atgādināšu, ka uzbrukums notika pirms 2 gadiem. Pēc saviņojoša koncerta Ukrainas atbalstam, ejot mājās, 12. Klases skolēnu Agenskalnā piekāva Valērijs Lazarevs. Jaunietim uz pleciem bija Ukrainas karoks, Lazarevam rokās ādas cimdi. Vēlāk viņš slēpās savas partneres dzīvoklī. Bijusī policista redzēja gan uzbrukumu, gan centās paslēpt sitēju. Visas tiesas laiku Lazarevs notikušo komentēt atteicās. Tā izvēle nekomentēt neko. Šodien Kuruzemes apgabaltiesa atcēla pirmās instances tiesas spriedumu, ar kuru Lazarevam bija piespriests nosacīts cietumsots, un aizstāja to ar reālu brīvības atņemšanu. Gandrījums jau kaut kā lietas noteikti, ka ir, ka viņš bija noziegumu izdarījis, un par to viņš arī atbildību nesīs. Nevis tādu, ka viņš kā iepriekšējā instancē bija secināts, ka viņš vienkārši staigās uz probāciju un turpinās normāli dzīvot, viņš tādā veidā neko neiemācīsies. Viņš tev kaut reizi ir atvainojies? Nē, nereizi. Arī apelācijas instances tiesā nebija saskatāma nedz patiesa vainas atzīšana un izdarītā nožēlošana, tāpat arī Lazara kungs atteicās no liecības sniegšanas. Un, manuprāt, apelācijas instances tiesa pareizi novērtēja to, ka nav iegūstām pārliecību par to, ka turpmāk šī persona izdarīs jauns likuma pārkāpums. Tāpēc šajā ziņā mēs varam būt ar spriedumu apmierināti. Rusānovs uzsver, ka šim spriedumam ir arī audzinošs raksturs, lai mazinātu naida noziegumu skaitu Latvijā, jo izskan ziņas par publiskās vietās norautiem Ukrainas karogiem un citām naida izpausmēm. Naida noziegumu skaits ir pieaudzis pēdējā gada laikā, un tas nozīmē to, ka situācija kļūst, manuprāt, arī dramatiskāk. Un tāpēc varbūt savlaicīgi šāds spriedums ir. Tam būtu jāpild arī šī ģenerālās prevencijas funkcija, varbūt atturot citas personas kaut ko tam līdzīgi darīt. Citiem vārdiem sakot, parādot to, ka vairāk ar tādu mīkšķālīgu, mīksirdīgu attieksmi nedrīkst nekas tālāk notikt. Par šo spriedumu Lazarevs vēl var iesniegt kasācijas sūdzību, ja ir pārkāptas krimināla likuma vai krimināla procesa normas. Aiki Incmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.